Labrīt, šorīt debesis Kurzemē un valsts centrālajā daļā skaidrojas. Līdz ar to ceļi vietām ir viegli aplidojuši. Autovadītājiem jābūt uzmanīgiem. Gaisa temperatūra ir no 0 plus 1 grāda valsts austrumos līdz plus 4 grādiem Ventspils pusē. Un dienas gaitā daudz viet Latvijā uzspīdēs. Saule nokrišņi šodien nav gaidāmi, bet pastiprināsies, jau ir pastiprinājies dienvidu rietumu vējš, kas dienas gaitā brāzmā sasniegs 9-14 Kurzemes piekrastē. 15-17 metrus sekundē un temperatūra pēcpusdienā būs no plus 1 plus 2 grādiem valsts austrumu daļā līdz 4-5 grādiem jūras piekrastē Kurzemē. Tātad šodien cerības daudz viet redzēt sauli un arī Rīgā brāzmainais vējš mākoņus jau ir izdzenājis un saule parādīsies, nokrišņi nav gaidāmi un gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā ir ap plus 2 grādiem, bet pēcpusdienā tā sasniegs 3 līdz 4 grādus. Rīt jau Ziemeļvidzemē sāks parādīties nokrišņi un tas būs lietus, pat neraugoties uz to, ka gaisa temperatūra naktī būs mazliet zem nulles, tādēļ vidzemniekiem jāņem vērā, ka rīt no rīta ceļi daudz viet būs aplidojuši, īpaši Vidzemes ziemeļdaļā Limbažu, Valmieras, Valkas, Alūksnes novadā. Dienas gaitā lietum pievienosies arī slapš sniegs un temperatūra rīt atkal visā Latvijā pakāpsies virs nulles, saglabāsies brāzmains vējš, savukārt trešdien jau visā Latvijā gaidāms lietus, temperatūra naktī minus 3 plus 2 grādi, līdz ar to naktī arī jāreiknās ar aplidojumu, bet dienā plus 2 plus 5 grādi. Jau pēc brīža ar kolēģiem runāsim vairāk par laikapstākļiem šai nedēļai. Jā, nu sāksim ar to atkulsni. Kā izskatās, kā prognozēt, cik atkulsnis pamatīgs būs? Temperatūra daudz vairāk uz augšu nekāps, bet, ja salīdzina ar pagājušo nedēļu un janvāru sākumu, kad vispār valdīs stabils sals, temperatūra katru dienu šonedēļ būs virs nulles un tikai naktīs slīdēs mazlietiņ zem nulles. Un galvenais iemesls tādam noturīgam atkusnim, jo brīvdienās Eiropā sāk ieplūst silta gaisma no ļoti tropiskiem reģioniem Ziemeļā. Afrikas, Atlantijas okeāna, tropiskiem platumgrādiem un tuliņ kartē varēsim apskatīties, kā šodien izskatās gaisa masu izvietojums Eiropā. Tā nav gaisa temperatūra uz zemes, tas ir mazliet vairāk debesīs gaisā, pusotra kilometra augstuma aptuveni, bet tas iezīmē to ainu, ka no Ziemeļāfrikas pāri Spānijai, Francijai līdz pat Skandināvijai dodas siltā gaisa masa un visu nedēļu tā pie mums šeit atradīsies un grozīsies un vakar iespaidīgi siltuma rekordi ir bijuši Rietumu Eiropā, kur ir sācies pavasaris, pat vasarīgas temperatūras. Lielbritānijas meteo dienests vakar sociālajos tīklos izplatīja tādu karti, infografiku, tuliņ varēsim arī redzēt, ka Skotijā tāda temperatūra, kāda bieži Skotijā zināms, tā nav pat vasarīgākā, tāda karstākā zeme, un tur temperatūra vakar sasniedza 19,6 grādus tiesa. Tur lokāli laikapstākļus ietekmēja arī reljefs un vēji, fēni, tos sauc, kad no kalniem vējš pūš ielajās, tad lokāli temperatūra paaugstinās vairāk. Arī citviet Skotijā bija 17 grādus silts, bet 19,6 grādi tik augsta temperatūra Lielbritānijas teritorijā. Janvāra mēnesī pirmo reizi novērām vēsturē. Arī Īrijā bija 15,4 grādi, arī tur janvārī nekad tik silts nav bijis. Un daudziet Francijā 20-23 grādi, un pat Vācijā pavasarīgs līdz 15 grādiem. Pie mums šonedēļ tik silts nebūs, bet stabili tie plus 1, plus 5 grādi. Un tad izskatās sestdiena šī brīža. Prognozēs rādās, ka tad uz vienu dienu varētu būt siltāks pat līdz 7-8 grādiem, kas arī pie mums janvārī, protams, brīvdienās tas jau būs februāris. Februārī, protams, nav ierasta temperatūra, jo tieši janvāra pēdējās dienas un februāra pirmās dienas vēsturiski ir visaugstākās, kad ziema ir visdziļākā, visbargākā, bet tas nebūs šī gada gadījums. Ja par atkusni vēl runājam, kā tas ietekmēs upes vai par paliem atkal jāsāk uzčaukties? Pali tātad pagājušajā nedēļā un nedēļas nogalē Kurzemes upēs un ne pirmo reizi šajā ziemā atkal Ventas rumba bija knapi redzama un ja salīdzina ar janvāra sākumu, kad valdīja stabils sals, tad Ventā pie Kuldīgas ūdens līmenis bija cēlies par 5 metriem. Tas ir, es nezinu, man liekas, mūsu studijas griesti diez vai ir 5 metri. Tas kāpums bija tiešām ļoti pamatīgs. Galvenais iemesls gan ne kušanas ūdeņi, bet arī Ventā līdzīgi kā Daugavā mēdz veidoties ledus sastrēgumu. Šoreiz tur lejpus Ventas rumbas arī bija izveidojies tāds ledus dambis. Nu, tā kā šonedēļ atkusnes turpināsies, domājams, ka arī Latvijas austrumdaļas upēs ūdens līmenis kāps, ledus sakustēsies. Kurzemē jau ūdens sāk atkāpties, bet
pagaidām tādu bažu par lielu, pamatīgu palu tuvošanos nav, jo tie tomēr būs nu, daži grādi virs nulles pārsvarā. Un Daugavā tajā bīstamākajā posmā no Jēkabpils līdz Pļaviņām tas ledus sastrēgums ir liels, pamatīgs, milzīgs. Tur tā sakustēšanās diez vai notiks, bet ūdenis ir šobrīd atradis ceļu, kur tam izplūst cauri, ja un sablīvēšanās diezin vai šonadēļ notiks. Bet nu, tur jātur acis vaļā, jo sniegs kusīs arī Latvijas austrumdaļā, kur Latgalē šobrīd joprojām mēs Rīgā varbūt šeit šķiet, ka te ir pavasars tuvojas, bet Latgalē ir vēl līdz pat tuvu 30 centimetriem biezi sniegsaga. Tā ka šī nedēļa, pat neraugoties uz to, ka būs silts ar atkusni, ziemas prieku baudītāji, braucot uz Latvijas austrumdaļu, noteikti vēl var atrast vietas, kur droši slēpot. Un šodien tātad uzspīdēs saule, kas ir, manuprāt, iepriecinoša ziņa mums visiem, tas visiem uzlabo garastāvokli, bet pēc tam nedēļas gaitā rīt Vidzemē, pēc tam nedēļas otrajā pusē pārējā valstī atkal parādīsies atkušņi un pirms brīža jau runājāt par bedrītēm Rīgā, tāpat arī citur uz Latvijas ceļiem, tie laikapstākļi, kas gaidām nedēļas vidū un otrajā pusē atkal būs diemžēl izcila, lai bedres veidotos temperatūra ap nulli, daudz nokrišņu. Šī ir tā sezona, kad sniegs kūst kopā ar asfaltu. Tā tas turpināsies. Tādā ziņā augstas ziemas ceļiem ir labākas, bet šoreiz jāturpina būs ar slapju ziemu. Un, lai gan februārī atgriezīsies noteikti augstāki periodi, šobrīd nav saredzams prognozēs ilgstoša tāda stabila sala periods. Tāds gan nav redzams. Visticamāk tās temperatūras svārstības mums pagaidām izskatās februārī turpināsies.